Tiešām vēl gribi šķirties, ko? Kas tas? Nu, īstais laiks, lai runātu par šķiršanos. Fantastika! Pavēst ierasties policijā. Ko tu tik smuka? Kas zina, varbūt tomēr tiksimies arī vēl pirms tavām kāzām, ne? Oh, nākamā maiņa jau no paša rīta, ha? Ko tas nozīmē? Vēl viens gads mūsu saknes lai paklusē. Slieksnis ir daudz, kam nenāc šai pusē. Kāpēc man atsīties, vecums vai var mainīties? Domā nejūtu, nedzirdu, bet es zinu par daudz. Lielais tukšums, iekšu brauj. Kā tu tā varēji? Tā es domāju. Ieva, man ir pilnīgi vienalga, ko tu domā. Man likās, ka mēs uz tevi varam paļauties. Ka tu esi godīgs cilvēks. Es godīgs? Es taču esmu no cietuma. Kāds esi godīgs? Es taču esmu ļaundaris. Es esmu cietumnieks, Ieva. Tu esi mums tā labā meitene, labā mamma, kura pieskata savu bērnu, neved viņu uz bērnu namu. Tu neuzdrīksties man pārmest! Es tev visu paskaidroju, kā tas notika. Un kā tu zināji, kur es dzīvoju? Es arī nepateicu. Kāda starpība? Artur, es nenācu okšķerēt. Es vienkārši gribēju, lai tu nedēļas nogalē aizved Mildiņu uz akvaparku. Viņa tur nekad nav bijusi. Es aizvedīšu, ja viņa tur nav bijusi. Nav problēma. Tu aizvedīsi? Tu nekad dzīvē viņu nekur vairs nevedīsi. Ko tu gribi, lai viņu noslīgs kaut kādā basēnā, kamēr tu skrēji pakaļ bruņķiem? Es no tevis nekad neko tādu negaidīju. Ieva, es no tevis negaidīju. Tad, kad man paziņoju, ka tu iesniedzi šķiršanās prasību. Kas viņa tāda ir? Kāda starpība? Mēs taču vairs neesam vīrs un sieva. Ieva. Mums ir meita. Meitu? Tu nepinši tajā iekšā, skaidrs? Un es viņu aizdīšu uz akvaparku, uz Disneylandu, visur, kur vajadzēs. Tu viņu nekad dzīvē vairs nekur nevedīsi. Tu vari nekad vairs nerādīties mums acīs. Tu nesaproti, ka es tevi mīlu. Es ar tevi? Nevajadzēs. Bet mazam? Nē, šoreiz savādāk. Šoreiz es ar mentu tiekos. Tēvu sakarā? Jā, tēvu. Klausies, reku, man tajā mājā. Tu kaut kur te nomet. Nebūšu ilgi.
rīt. Nu, ko? Sejā esi izmainījies. Dzīvīgāks kļuvis. O! Brīvībā es ticis, ka nav jau jūs luksus kameras, ne? Toskar, kas ir interesantis otrais klients, ar kur es satiekos pēc izmeklēšanas. Viens tiklīdz kā iznāca, uzņēmumu man finku uzdāvināja. Teica, ka godīgi iesēdināja. Nu, redz, mani negodīgi, tāpēc. Piedod, vide vainīga. Labi, vide. Nu, ir kaut kas tev priekš manis. Pastrādājam. Viss kā runājam. Tur visi... Bija grūti, bet apgāju personas datu aizsardzības likumu. Nu, tu... Visi numuri no tā vakara, ja? Visi kā lūdzu. Lik daudz? Dafigā. Nezinu. Ko tu tajos atradīsi? A tur to savienojumu laiks rāna. Arī kur, jā, arī kur rāna. Nu, tad ņemši vienuši viss un skatīšu cauri, kur citu. Pazies, bet man vēl viens jautājums ir tādu Ingu Vanagu. Tu atceries? Nu, atceros. Skaista sieviete. Nu, viņas tad saņēmasi pavēst, ka jāierodas policijā. Tu nezini, ko jūs ej tur, nu, kādā sakarā? Lietu uzraugošā prokurora lika Vanagas liecību pārbaudīt. Viņa vienā brīdī gribēja to mainīt. Starp citu, tā ir tāpat prokurora, kas strādā pie tev tēva lietas. Nopietni? Un kas viņa tāda ir? Jauna prokurora, cītīga, tais karjeru. Varbūt viņa vēl kaut ko ir uzgājusi, es nezinu. Labi, skaidrs, paldies. Nu, tad es ņem šos tīt... Sagādātajām grūtībām, protams, šis te... Islām. Un vēlns es uzreiz jau sapratu, kur es tas kļūdījies. Kur? Man vajag makars sarunas. Saprot, ja viņš to organizē, tad viņš ar kādu sazvanījās. Nu, tu var man makars sarunu izdruks dabūt. Interesanti domā. Bet kāds makaram sakars ir lieta? Kur lai es izrauju pamatojumu? Izdomā. Tā ir tava problēma. Pacietīšos? Nē. Bet makars jau nav muļķis. Viņam noteikti ir vairāk telefonu. Mēs zinām tikai vienu oficiālo. Tu oficiālo? Tu arī pārbaudam. Nu, tu zini, ka parādā nepalikš, ne? Ko tā izdarīt? Pacentīšos. Kas tā par izrādi? Tā nebūs izrādi, mēģinājums, zilais putnis. Tu gribi iet? Jā. Ne, labi. Tikai, ja viņa tur negrib vairs sēdēt, neliec viņai tur palikt. Un galvenais nekādus Coca-Colas un nekādus saldumus, jā? Tā, liek liec vienu roku, otru. Un varbūt aizvediņas kaut kādu kafēnīcu pie kaut kur, tāpēc, ka mājās galīgi neviens nēda. Kaut kādas pankociņas uzēst. Es tev iedošu naudiņu tojīt. Tā. Pietiks, es domāju, jā? Ja? Puča? Mua! Lai tā. Eju? Nu ko, visi tā kā izrunājam? Jā, bieži besi jārā. Ko tā prokurora nedara? Ko tā to, ko es tagad daru? Un kad muļķi vienērs dzen? Oskar, tu zini, cik viņai daudz darba? Vismaz kādas lietas 20. Nu, ko man? Ai, labi, zini, pilnīgi, kā es pats atradīšu un mieru. Sviets. Klausies, es laižos visu līdz ko kaut kas ir, tā uzreiz zvana. Nu, davai.
Makar, tas tu? Tais. Mums jāsatieks. Kur tu šobrīd esi? Labi, es tūlīt būšu. Izdruks. Visi tie numuri, kuri sazvanījuši savā starpā vakarā, kad mans tēvs pazuda, nu, rajonā, man dzīvokli. Un ko tas mēnesi? Uzticies? Nezinu, tāds raustīgs viņš bija. Es viņam dodu naudu, bet sajūtu vienalga nepamat, ka viņš makaram strādā. Dāj, bet brauc. Pagaidi. Es tā padomāju, ja viņš tik viegli var dabūt, zvana izdrukas, viņš var arī noklausīties. Ko noklausīties? Sarunas pa mobilo. Jo, kāpēc? Kāds varēja pārķert manu sarunu ar tavu tēvu. Tur varēja noprast, ka kādu vajag noīsināt. Atklāt nerunājām, bet saprast varēja. Pēc viņš būtu noklausījies, viņš man pasūtīja tālāk. Vai, Zīle? Viņš tev paturēt pēc iespējas tuvāk sev. Padomā. Man nekad nav bail. Bet kā? Saki man. Vai mirušie ir dusmīgi? Kā viņi var būt dusmīgi? Viņi taču nav dzīvi. Vai tu esi kādreiz viņus redzējis? Jā, vienu reizi, kad bija vēl pavisam mazs. Kādi viņi ir? Pavisam balti, ļoti mierīgi, ļoti augstu un neko nerunā. Bet kur viņi ir? Te, zem tās zāles, zem tām akmens plāksnē. Tā, nu stop, stop, nu atkal tekstu aizmirsāt. Elīze, tev bija jāsaka, vai mēs viņus satiksim? Tiešām. Jā. Un Aleksa, un katru dienu tu neej uz kapsētu, ja? Iedziļinies, lūdzu. Labi, ņemam 5 minūšu pauzi, atkārtoju tekstu. Aizmirs tekstu, bet tālo labi. Nu jā, bet tā jau tikai viena aina, kas tad tālāk būs. Nu un tev patika? Viņa teica, ka arī gribētu spēlēt. Jā? Tiešām? Tu gribētu? Man vispār ir viens tēls. Nu, trūkst viens tēls pašās izrādes beigās. Tāda mazmeitiņa, kur palaiž brīvībā zilo putnu. Viņa ir drosmīga meitene, nospēlēta. Jā? Tu zini dzejolīti kādu? Jā. Varēs noskaitīt? Jā. Tu no skatuves. Es tik labiņa. Ej! Saulīt no rīta pamosties, dzied putni. Paklausies, zied puķe, pasmaržo. Ja tev kāds blakus mīt, saki labrīt. Vēl tikai dokumentus varēja paprasīt. Kaut kur šīs pasaules, es, Gvido, es gribu justies mierīgi. Kas jauns? Nekas labs. Satikos ar Zīli. Sūdi būs. Sūdi būs, es tev saku. Kāpēc? Viņš ir roka pārāk dziļa. Ko tas šalīts ir uzracis? Viņš grib tavus telefonu izrakstus. Viņš pārāk tev tur aizdomās. Ko tad es tur varu darīt? Tu viņam iedevu, tu izrakstu? Es iedevu izrakstu, iedevu.
Izņēma ārā visus vajadzīgos numurus, ieskaitot tavējos. Tev viss ir kārtībā? Nē, nekas nav kārtībā. Viņš grib tavus telefona izrakstus. Saproti? Saproti, nu. Un viņam ir tavs telefona numurs. Protams, ka viņam ir mans telefona numurs. Ja viņš tos saņems no citām rokām, viņš redzēs, ka mēs sazvanījāmies. Saks schēmot. Ko tu te paniko? Beidz, ja viņi spēlē detektīvus, pasūt vienkārši viņu nothing. Bet kā? Viņš ķer lauku. Vispirms aizraksies pie tevis, pēc tam atraksies pie manas. Kāpēc tu tie tagad iztaisies? Piezvinējies tev pāris reizes, kas par to? Tas nav nekāds krimināls. Tu labāk atrod Džoržs Līķi. Zīle beigs kasīties. Varbūt tā Līķi ir saglabājušies DNS. Iesēdināsim viņu umieris. Tā būtu vislabāk. Čau! Es esmu tā noilgojusies. Es arī. Es tikko pagatavoju vakariņas. Kodēļ? Nevajag. Es neesmu izsalcis. Kas tev ir? Kas noticis? Es sāks no jauna, nekas negrib beigties. Par ko tu runā? Zīle atbrīvoja, bet nekas nav beidzies. Tagad Ingu izsauc. Nu... Bet viņa izsauc, tā taču nav tava problēma, ko viņa runās. Ne mana, bet tagad tas jautājums par šķiršanos ir pakūpējis vējā. Es nobijies. Ne tādā ziņā. Bet kāpēc man ar viņu tagad plēsties, kad mēni kāp uz galvas? Viss labi. Skaidrs. Okay, saproti, man ir vajadzīgs laiks. Kamēr viņa ir mana sieva, viņa var pret mani neliecināt. Saproti? Es saprotu. Viss labi. Paldies tev. Skaidrs dziedi. No slimnīcas. Stāst, kas jums tur bija? Es neko nesprotu pa telefonu. Vecīt, nu es tev teicu, tā meiķa gāja prom un Ieva atnāca un ieraudzīja viņu. Ko viņa tur darīja? Kā viņa zina, kur dzīvo? Zani droši vien pateica, es nezinu, bet tas nav pats svarīgākais. Pats svarīgākais ir tas, ka viņa sāka ārdīties, vecīt. Par ko? Ka es ar citu, nu, tipa krāpjot. Tāda muļķa viņa ir. Viņa pati uzmet vispirms. Tagad viņai vēl pretenzijas kaut kāds nopietni. Nu tieši tā. Viņa domā, ka viss ir pagājis, ka mēs sākam visu no jauna. Viss ir aizmirsts. Smieklīgi, ne? Nu tev smieklīgi. Man gan nav smieklīgi. Teica, ka ar Mildiņu es vairs neredzēšos. Un vēl viņa teica, kad gāja prom, nē, es tevi tomēr mīlu. Nu, kā to saprast? Es arī pilnīgi nesaprotu, kas viņai galvā darās. Viņa grib izlīgt vispirms, tad viņa kaut ko draud. Muļķa. Klausies, Māri, tad, kad es sēdēju, viņa dzīvo ar kādu citu, tikai pasaki man godīgi, jo citādāk viņam visu laiku te tēlo svēto. Vai viņa to pati pasaka? Tas viss ir skaidrs tā, ka viņiem bija. Es tā arī domāju. Nu, un kā viņa sauc? Juris. Viņš mašīnu viņai nopirka. Prasa Normandam, labi? Normands vairāk zina. No kā ziedi bija Oskars atnācis. Ar ziediem? Nu jā. Es nesaprotu, kāda vajadzība viņam pie tevis nākt ar ziediem? Nekāda. Bet man viņš neteica, ka nāks pie tevis sviests kaut kāds. Apciemoju un kā īsts vīrietis man atnesa ziedus. Tad tu uz mani mērķē? Ko? Ka īsts vīrietis bez ziediem nenāk? Viņš atnāca, apciemoja, gribēja pateikties par to laiku, kad bija slimnīcā, kad es par viņu rūpējos. Nu, kas tur tāds īpašs? Bet man viņš varēja pateikt, bet viņš noklusēja. Normund, tu esi greizsirdīgs. Kas tev ir? Būt man vismaz pateicis, bet viņš noklusēja.
Zini ko? Es tev nejautāju, kādus kaktus tu dāvini Ingai. Es viņai neko nedāvinu. Oskars grib, lai mēs ar tevi esam kopā. Kas tev ir? Kāpēc šodien esi tāds augsts? Man ir tāda sajūta, ka šoreiz neizdosies izgrozīties. Varbūt viņi ir atraduši līķi. Un ja viņi ir atraduši, tad zini, ko tas nozīmē. Arnis, kas ir Arnis? Ko viņš dara? Nu, viņš makara darbinieks ir. Zīle viņam pa galvu bija sadevis. Nu skaidrs. Ar bandītu dzīvojis. Nu ļoti jauki. Jā. Un kurš tad viņam vēl par bērnu domāt? Es neteicu, ka dzīvojis. Es teicu, ka vienkārši vazājās. Es tagad sapratu. Tad viņa ar mani izšķīrās jūra dēļ. Man tagad viss ir skaidrs, vec. Labi, nevajadzīja man vispār neko sākt teikt, tāpēc, ka jūs tikai satildosties un viss. Māri, nomierinies, beidz, tu ko? Ieva tā arī būtu domājis, ka es nekad neko neuzzināšu, bet es zināju, ka es uzzināšu. Paldies tev, liels, tiešām, tu man izručīji. Bet kopš tas izgājis, viņa ar vienu nav tikusies, to es zinu. Okay. Jā, nomierināju. Zini, man pilnīgi vienalga, ar ko viņa tagad ir vai nav. Pilnīgi vienalga. Jā, labi, es pateikšu viņam. Kāds uzvārds? Zariņš. Jā. Labi, jā, es pateikšu. Vislabu. Bļā, viens aizmirst numuru atkal pierakstīt. Sveika. Sveiks. Nu, kā iet? Nu, lēnītēm, kamēr ieskrienos. Katram otrajam zvanītājam saku, ka priekšnieka nav. Nu, kam vajag, tas man telefonu zina. Polijā divas fūras pazudušas. Šoferi motelī dzer. Pilnīgi bezatbildība. Labprāts. Ko man ar vēstulēm darīt? Lies tur pat apakaļ. Nu ko, darba diena galā? Jā. Nu ko tālāk? Kas jums padomā? Atklāti. Man patīk ar man runāt atklāti. Šampanietis darba vietā. Labs darbs. Es gribu iepazīt tev tuvāk. Super!